Turisms mūsdienās ieņēmis nedaudz savādāku rakursu un virzienu. Svarīgākā informācija atrodama interneta dzīlēs, daudz vieglāk kļuvi sastādīt maršrutus. Tomēr ņemot vērā Baltor 2017 izstādes lielu apmeklējumu arī pie Jelgavas novada stenda, ir skaidrs, ka cilvēkiem patīk aprunāties, izvērtēt piedāvājumu aci pret aci ar pakalpojumu sniedzējiem. Ar prieku prezentējam un rādām to labāko, ar ko mēs paši lepojamies un ko gribam arī saviem viesiem parādīt. Un tie ir mūsu mājražotāji, dabīgie un daudzveidīgais produktu klāsts, gan saldumi, gan arī tādas pamatīgākas lietas, sieri. Mēs iepazīstinām ar saviem objektiem, ar ko lepojamies ar mūsu muižām. Tas ir Jelgavas novada tāda lielākā kultūrvēsturiskā vērtība un muižas, attīstās un attīst savu piedāvājumu un pilnveido to ar interesantām programmām. Tā kā ir iespējams Jelgavas novadā izveidot ļoti interesantu apmeklējumu dienu pavadīt ar daudzveidīgu apskates programmu. Atpūtas komplekss Grantiņi, kas attīstījuši storu audzētāvu, bija sagādājuši pārsteigumu apmeklētājiem iespēju aplūkot storu akvāriju un pabarot zivis. Novadu saimniecības piedāvāja degustēt savu produkciju, kā arī ik viens varēja iepazīt Jelgavas novada muižu piedāvājumu. Par populāru apskates objektu ir kļuvis Elejas muižas teiznamiņš, kurš 2015. Gadā tika atjaunots un ienāca pēc ilgu gadu tādas dīkstāves un lejupslīdes ienāca kā ļoti skaists objekts un tur veidojam dažādas skaistas pasākumus, teizes degustācijas, kādas nelielas koncertus un arī no grupām bija ļoti, ļoti liela interese par teizes namiņu. Lievircavas muižā ir izveidot 19. Gadsimta tērpu kolekciju, ir iespējams gan apskatīt, gan arī pašam kaut ko uzmērīt un piemērot un nofotografēties. Lielu interesi izrādīja pie piparmētru cepumu stenda, ko degustācijām piedāvāja saimniece Lolita Duge. Daudzi steidza nogaršot arī sierus un karameles. Turisti Jelgavas novadā esot dažādi, gan lieli, gan mazi, gan arī jaunieši. Protams, seniori ir tā mērķa grupa, kuri labprāt izbauda tos arī tādu vēsturi, interesējās un to ar pacietību klausās šos vēsturiskos stāstus, bet ļoti, ļoti daudz arī ģimenes ar bērniem, gan individuālie turisti, gan darba kolektīvi ļoti daudz ir iecienījuši tādus tematiskos, kur var gan sakombinēt dažādus objektus kopā, un tas mūsu novadā ļoti labi ir izdarāms. Tabita Šķērberga stāsta, ka pagājušajā gadā turisma pieaugums bijis ievērojams, kā arī izstādes laikā apmeklētāji interesējās par turisma iespējām novadā. Lielisks un pārsteidzošs jaunums ir mobilā lietotne Overly. Interesentiem bija iespēja skenēt ceļveža fotogrāfijas ar mobilo lietotni un redzēt, kā tās atdzīvojas video sižetā, tādējādi virtuāli iepazīstot Jelgavas apkārtnes turisma piedāvājumu.